Tā, ja vēlaties tikt uz no Krabi uz Haonang, ir šitāds busiņš. Tad rakstīts. Tāpēc viņi braukā pa to Krabi pilsētu visu laiku, ik pēc pusstundas zapliroja. Un maksā tikai 50 naudiņas no personas. Ja tu ņemsi taksi un vēl kaut tādu, samaksāsi 300 vai pa 400. Bet ideāli mums izlaidā pie pašas. Tā ir mūsu viesnīca, jā? Vai tur iekšā? Tā, esam atkal jaunā vietā. Es mums ierīties, kur, kas un kā tur ir. Tā, kā jāņem smagās somas. Nenormāli smagas. Cik viņas var slaipīt, jā. Gāži mēs skatāmies. Kas tur ir? Jā, kur Buda kaut kāda lielā. Īsmā, viņas jau te ir uz katra stūra. Pēc tad esam ieradušies pie viesnīcas. Te ir mūsu baseniņš. Tālāk ir Plintis Beach. Aiziet parādīties, kā mūsu istabiņa izskatās. Oh. Šeit bija dārgāk sanāca, jo vieta ir tiešām skaista. Un numariņš arī ir tiešām tāds savādājs kā kaut kā taizamē. Tas ir kā viss tāds eiropisks. Viņam parasti ir tāds viss bēš un viss pārējais. Te ir mums būtiņa. Kaut kāda jātnāk vieci vai ko. Ir teļoks viss un ledeskabis. Kondiška. Un te ir mūsu vanas tvojā, kad dvielieši stāv. Tur ir skapīts. Ir pakarami un spoguļis. Bet vanas vai milzīgi, vienkārši milzīgi tas ir. Nevar tā parādīt, nu rītīgi lielā. Dā, vai ievelties iekšā? Ievelties. Var nomazgājies, lai visi redz, kā var nomazgāties. Šitīgi. Rietīgi paršanā samaksājumi bez sešām naktīm, ar visām brokastīm, 150 eiro. Kad tas ir biki padārgi šeit, bet nu, šitā vieta ir tādēļ vienkārši padārgākā. Te ir tiešām forši bīči un vispārējais. Tā kā nu, būs vēl tāpat super. Jā, kur tepat pretī spīdi. Bet ar tur vajadzīgi vēl divi cilvēki, vai maksā pilnvērtējumu divatā, vai dabūt vēl divus līdzbraucējus un maksā visu četratā. Kad mēģināsim dabūt divus cilvēkus, kā arī ieja jāmaksā uz to savu, protams, nacionālās parks. Tagad visi nacionālās parks, agrāk tā nebija. Es vienkārši nav dabūtu viņu. Nu kā, mēģinās dabūt divus cilvēkus un laist uz to salu? Jāskatās, kur ir tādi līdzgribētāji. Domāju, ka ilgi nebūs sameklē. Tā mums mazliet plāni mainījās. To izlaidīsim šodien, brauksim uz Riley Beach. 200 nauduņas no katra. Un tu vari braukt atpakaļ, kad tu gribi, līdz 6:00 vakarā. Tā kā tagad jāiet jāmeklē laiviņa un laidīs uz turieni. Tā vēl, kur mūsu draivers iet jau savās 6 cilvēku sātri. 6 cilvēku laivas. Un izskatās pieredzējis draivers, kā jau visi viņi ir tādi. Oki doki, boss! Jā, pagaidi. Nu, vēl esam laiviņā. Viņš man lika notierīt čības, tas jau nekas, ka te esi smiltīs. Man gan neko neteica. Nu, tak, mēs vienīgais žeks tāpēc tā. Nē, meitenēm arī lika. Ar lika? Jā. Parādi ņem, ka tev netieres. Galā, ka būsim. Tik Tā, 16 lāsta motors. Vairāk neko nezinu. Izskatās baigais agregāts. Esam ieradušies Riley Beachā. Šeit jau mēs nesam bijām tikai otrā galā. Tad mēs vienkārši cauri iziet, tur cita pludmulīte ir. Vieta jau pasakaina. Izmest tajā beach normāls. Mums tur skats ir baigi labais, bet beach tāds akmiņains un paciets. Te būs tiešām forši. Izbaudīsim šodien šeit visu.
šeit apmenīt aliņš. Man ir stils aliņš šeit, veikli apmeni. Sims viņu apmenīs. Mēs šķanku mēģinām, jo. Nu jā, nu aizi paskam, ir silts. Ir tas augsts. Šeit vajadzēja būt normālam ūdenim, bet pats kāds ir nosēdējis viss. Tikai šeit būs vēl nav ko darīt, būs jāiet un apkrist to bīčiņu. Jo, nu, te pat nav iespēja nopaldēties. Ir jau pusdienlaiks, bija pačulējām tur bīčiņu, papildējāmies. Ūdens baigi atkāpies, ir 100 metri iekšā, lai vispār dabūtu līdz viduklim. Tā kā tā nogulies vienkārši zvēderi kā mazs bērns un guli ūdenī. Brīdīsimies otru pusīti. Tur kaut kas savādāks, tur ir privātais, privātā pludmā tur nevar tikti, bet tur ļoti skaisti. Viss tā kā palmu birzītis un ko iesmas tālāk uz to pusīti, kaut kas lai savādāks. Tur vienā vietā es liek apnīk, kā ir arī pusdienlaiks, meklēsim drīz kur paēsti. Kā vietēji uztanko laivas. Pastāvēt tādām tačkiņām visu. Jā, nenormāli, daudz laivu, pilnīgi viss krests nosēts. Iedomājieties, un tā ir visu laiku kustībā viņas, cik te ir reāli tūris ar salas. Nenormāli daudz. Šodien soli atkal lietu. Dieniem reāli klajās debesis un no rītis 5 grādi. Super dieniņa. Te ir atkal labāka pludmalīte, tad tas labāks ūdens, dziļāks un tīrāks. Nu, mēs pamanījām, ka tur ir krūmas visies iekšā, tā kā pa klintiem uzkāp tur iekšā. Varbūt tur aiziet zotu bijuši, jāpaskatās. Pasies kāds skats ar krūmiem. Var kaut ko saprast, vai nevar? Kaut kas vēl labs būtu priekšā. Bet, nu, te var galva nolaust, kad kādi pakāpieni ir. Redz, kas te notiek pa vidam. Visi kā paukšā klintīs. Arī daži drosminieki. Nē, tas nav priekš manis. Viena kļūda, nesi kļūdījies. Šajā iet. Kā domā. Bet tu lēt atņira. Nu, paskatīsimies, kas tur notiek. Ej, nākošā pludmalīte. Izcilīgi skaisti. Bet nu, žarka, lai nāktu nenormālā. Šeit ir tik superīgi. Nenormāli klintas ir augstas. Mūsu nākamā sala ir Poda sala tur pāri. Tā ir no vienam mīļākajām salām. Tur var no vienas zotu tā pa ūdeni pāriet pāri. Nu, tāds kā ka mazā lagūna līdz ceigaliem ūdens. Kā kur reiz, protams, ir tas līmenis, bet tur ir nereāli skaisti. Mēs dosimies tur rītdien. Tā bija tur, ko mēs gribējām šodien doties, bet es ātri pāti plāni mainījās. Nu, it kā nav stepības, kad mēs tur dosimies. Vienalga mēs varbūt tur. Varbūt te kaut ko forši atrast ar pāēsti. Izskatīt baigi lautiņu. Vai kā man teiks viedri. Pilna mute. Paziet, kāda izskatās. Vienkārši kaut kāda paradīze, kaut kur nekurienē. Grīvās, tad labi. Ņemam garšīgās pusdieniņas pa 7 eiro. Uz salas, tas uzskaitās vispār lētai turienu ar tādu skatu. Garšīgi. Ideja, ka aliņi iedzersim un laidīsim papeldēties.
Tad bīčā pa pufiru mēs nezinājām, te vienkārši apstājies. Normāli var pagulēt, nav nekas, kaut kādu dvieļu jāsēž. Pēc garšīgām pusdeviņām apsarīsimies pufiņos, pasēdēsim. Baigi dīvari, ka neesam jūs neizmanto, viņi reāli tajā pavelti. Tas kaut kāds, nezinu, visi labāk guļ tur kaut kādiem dvieļiem, kaut ko tādu. Nu jā, tas mums varbūt te kaut kas jānopērka, bet nāk divas nopērk saliņu pa 80 batiem un sēdi. Nu ko? Nu es domāju, abas divas lietas, tā kā viena augstāk, otru kur dibens. Kāpēc? Nu kaut kā tādā? Es gan tā darīšu, jā. Tā, kurš pēdējais uzrīt, tas ir sūds. Tupas! Jāmācās skriet ir. O, cik labi! Šitā vieta papildēties. Bet ūdens ir pārāk silts. Nezinu, cik grādi varētu būt? Nu, pēc mums to tādas priežot. Nav starpības ārā izlien. Vai iekšā esi vienkārši esi labs. Nu, ir biešķiņ savādāk, bet au kāds akmens. Bet forši. Ja kas tā mana personīgā laiva? Nākamais, kas brauks uz maniem tripiņiem, varēšu izzināt. Oi, kas te pa koroli. Basam kā mazēties, vēl kaut ko uzgriezīšu. Vai no paradīza. Super. Ko tu tam līgi atvilkies? Kas man te pilka, tas muguras? Nāra. Nāra? Nāra pilka. Vai karūsa? Nu, bet kāki! Nāra karūsa. Kaki. Ejam dziļumā, es tevilku dziļumā. Cilvēks apkārt? Davai mautam dziļumā. Long tail boat esam, jā? Jā, jā. Tagad toks nav. Es negribu dziļumā, es nevaru aizsniegt. Tev no orientas tevi turu. Tev bandu dziļumā? Nu, es negribu dziļumā. Es nevaru rokām aizsniegt. Labi, jāiet apsuļojās. Nu, diemžēl mums jādodas prom no šāda bīča, jo līdz 6 jānuķa laiva pēdējā. Bet te vakarā tiešām vēl skaistāk paliek. Paši jau zinot, kad nāk saulēdz, ir viss skaistākais moments. Bet nu, mēģināsim muķēt savā bīčā viņu. Šeit tas būtu fenomens vienkārši, tik kaut ko tādu muķēt. Bye! Mikis nodedzis sarkans kā vēzis. Skaista diena bija. Labi, dosimies noķert laivu un tā jau droši vien tiekamies tajā salā pāri tur. Izrāvams ar džungļiem. Arās 10 minūtes vēl jāiet uz to otru bīču. Tad jātrāk, kur ir mūsu laiva. Teica ar kaut kādiem zilajiem karodziņiem. Es tam neredzu zilus, teica, ka zaļie un vienkārši esmu pajautās. Uzmanī nukura īstā. Mēs paspējām uz superīgu saurietu izskatās, ka būs ļoti labs. Pāris minūtes jāpagaidā. Te tev nav bija lietas, ka laikas ņem vispār nevar ticēt vienu dienu. Rādi reāli visu mēnesi, normālas negaisas lietas. 90% saule bijusi. Un Miku? Tikot zemēmā teniņš notiek. Mēs labāk paņemam čipsīšus, aliņu un gaidam saurietu. Davai, tiekamies uz rīdeni. Tiekamies tajā salā, ko jau rādīju. Pasi tālu ūdens ir jau, nu man nav tu tālu, kādā te. Vēl droši stundiņu un atpakaļ mēs netikt vairāk. Es rādās kokā, kur čūska ir. Varēs saprast. Skaista vieta, bet dzimžēl nevar peldēties.